Ventspils brīvostas teritorijā uzsākti nopietni grunts attīrīšanas darbi. Reizējās teritorijās atradās tanku poligons un maģistrālie naftas produktu cauruļvadi. Konstatēts, ka zeme piesārņota 14 hektāru platībā un vismaz 2 hektāros naftas piesārņojums sasniedz gruntsūdeņus ļoti koncentrēti. Tas pavirši tas ir tas naftas produkts, kas ir atsūknēts un apakšā tur, nu, tad nostājas ūdens, kur arī tomēr ir redzams, tajā ūdenī ir tā jau daļēji sadalījusies naftas produkts, tādi šie te pilieniņi, kas tik viegli nenostājās. Ir ierīkotas 4 atsūknēšanas sistēmas, kuru mērķis ir faktiski tātad samazināt līdz minimumam, jeb likvidēt šo te naftas produktu peldošo slāni. Attīrāmās teritorijas īpašnieks ir Ventspils pilsētas pašvaldība, bet tā bija īpašumi nodoti valdījumā Ventspils brīvostas pārvaldē, kas tos iznomājusi 2 komersantiem. Noslēgtais darbu līgums paredz, ka pat pēc sanācijas darbu noslēguma šajās teritorijās nedrīkstēs mainīties nomnieks, lai piesārņoto zemes gabalu attīrītu ar garantiju. Mums ir jūra gana tuvu. Un šis piesārņojums pēc tā migrācijas ceļa, pēc gruntsūdeņas līmeņiem un pēc plūsmām ir diezgan skaidrs, ka viņam tas virziens ir uz to Baltijas jūru. Darbi uzsākušies marta beigās un te uzstādītas 30 atsūknēšanas akas un piesaistītas 4 dažādas sistēmas. Problēmas sagādā tieši peldošais naftas produktu slānis, bet darba izpildes termiņš ir tikai 1 gads. Šim objektam varbūt tā unikalitāte ir tāda, kad peldošais naftas produkts slānis ir izvietojies apmēram 2 hektāru platībā, un tas mūsu izaicinājums, uz ko mums šobrīd ir jāiet, tieši sanācijas ātrums, viena sezona. Sistēmas ir uzinstalētas, sistēmas strādā ļoti labi. Faktiski jau pirmā mēneša laikā mēs esam sasnieguši tādu 25% naftas produktu peldošā slāņa samazināšanu, bet kā mēs zinām, tad parasti iesākumā naftas produkts tā kā atdodās vieglāk, viņu atsūknēt ir vieglāk, jo peldošais slānis akās ir lielāks, jo akās samazinās peldošais slānis, jo vienkārši ir grūtāk atsūknēt, tās metodas mainās. Šis projekts paredz arī unikālu pieredzi uzstādot attīrošās barjeras sistēmu, kas ies paralēli Baltijas jūras krastzonē vismaz 300 metru garumā. Piesaistītie speciālisti apgalvo, ka tas pilnībā novērsīs jūras akvatorijas piesārņojuma riskus. Jūras krastā notiek ļoti unikāls, varbūt tāda unikāla projekta daļa Baltijai. Mēs veidojam filtrējošo barjeru gar krasta līniju, lai pasargātu potenciālu Baltijas jūru no naftas produktu piesārņojuma nākotnē. Objekts, kas atrodas tikai dažus simtus metru attālumā no Baltijas jūras krasta, pēc darbu pabeigšanas vēl tiks monitorēts vismaz 5 gadus. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.